Jēkabpils domes priekšsēdētājs Leonīds Salcevičs un deputāti Aigars Nitišs un Vladimirs Raskājs, kas no 19. līdz 22. decembrim kopā ar valsts prezidentu un uzņēmēju delegāciju devās oficiālajā vizītē uz Krieviju, ir gandarīti par vizītes norisi un jaunajām iespējām, ko tā pavērusi. Aigars Nitišs darbojas kokapstrādes jomā, bet Vladimirs Raskājs kravu pārvadājumu. Viņa vizītē devās uzņēmēju delegācijas sastāvā. Logiski neviens līgums vai kāds dokuments starp viņiem netika parakstīts un uzreiz netika uzsākts kopējs bizness, bet nu, vismaz ir personīgi iepazinušies, apmainījušies informāciju, un es domāju, ka tālāk tas kaut kādu pienesumu nesīs un noteikti nesīs. Uzņēmējiem vizītes programma atšķīrās no valsts galvenajām amatpersonām. Tās ietvaros gan Maskavā, gan Pēterburgā norisinājās uzņēmēju fórumi. Iegums viennozīmīgi. Paskatīties un redzēt, kādā veidā notiek tāda līmeņa uzņemšanas un biznesa fórumi. Varbūt tās tiešu ieguldījumu tā uzreiz mēs nevaram nokonstatēt, jo nu, kontakti ir uzņemti ļoti daudz un arī materiāls par savu uzņēmumu ir diezgan daudz. Atstāts tā kā, nu, to vairāk rādīs laiks, bet vēl viens nenozīmīgs ieguldījums ir tas, ka tomēr mēs bijām tur vairākas dienas kontaktā ar vadošajiem Latvijas uzņēmējiem, arī neformālā gaisotnē, kas nu, es domāju, ka tādā līmenī Latvijā būtu izdarāms ļoti grūti. Ja? Tā kā te ir vairāk ieguvumi, es domāju, ka rezultāti noteikti būs pozitīvi. Fórumā piedalījās arī Krievijas puses uzņēmē, bet nu, lielo haizzeju, ja tā var teikt, nebija tur. Bija tādi apmēram, nu, kā mūsu uzņēmē atbrauca pretī ja, ar tādiem apgrozījumiem, apjomiem. Mums tas uzsvars tika likts tieši uz jaunu kontaktu dibināšanu ar vietējiem uzņēmējiem, bet rezultāta Es pateikšu tā, kā lielāka pievienota vērtība, tam visam bija kontaktu dibināšana ar esošiem Latvijas uzņēmējiem. Visi trīs delegācijas dalībnieki no Jēkabpils atzīst, ka iegūms bijis arī iespēja vizītes laikā vairāk kārt pārunāt aktualitātes arī ar Latvijas valdības ministriem. Bija iespējams parunāt gan kaut kādas aktuālas projektus attiecībā uz Jēkabpili, uzzināt, kas tad notiek un kas tad mūs gaida nākamajā gadā. Krievijā ar Latvijas ministriem apspriest arī iespējamā jaunā tilta būvniecība Jēkabpilī. Kādi šīm sarunām būs rezultāti, Vladimirs Raskājs neprecizēja. Delegācijas dalībnieki uzskata, ka nākotnē šī vizīte dos pozitīvu rezultātu. Attieksme no, gan no Krievijas prezidenta, gan no Krievijas premjerministra ir tiešām ļoti labvēlīgi viņi noskaņoti un viņi ir gatavi sadarboties. Un kā pateica mūsu Latvijas prezidents Valdis Zatlers, ka nu, mums ir iedod tā zaļa gaisma. Krievijā nācies bieži sastapties ar šīs valsts iedzīvotāju vidu izplatītu priekšstatu par Latviju kā valsti, kurā notiek krievvalodīgo diskriminācija, sarunā atzina Vladimirs Raskājs.